Latvija gatavojas 2014. Gadā pievienoties Eiropas Savienības kopīgajai valūtas zonai. Ko mēs varam iegūt, ieviešot eiro? Lūk, daži piemēri. Eiropas Savienības valstis ir Latvijas galvenie tirdzniecības partneri un ceļojumu mērķis gan iedzīvotājiem, kas ceļos, gan uzņēmējiem, kas eksportē uz eirozonas valstīm, zudīs valūtas maiņas izmaksas. Valūtas konvertācijai esam maksājuši vairāk nekā 100 miljonus latu gadā. Ieviešot eiro, valstī samazināsies procentu maksājumi par tās parādu. Tātad vairāk naudas budžetā atliks sabiedrības vajadzībām. Investori, bankas un uzņēmumi vairāk uzticas lielai valūtai. Tādēļ prognozējams, ka pieaugs ārvalstu investīciju apjoms, kā rezultātā tiks radīti jauni uzņēmumi un darba vietas. Eiro nozīmē lielāku finansiālu izdevīgumu, drošību un uzticamību.